Re, viss ēters ir te! Bet rīt visā Latvijā turpināsies mediķu un farmaceitu vakcinācija pret COVID-19, šoreiz izmantojot AstraZeneca vakcīnas. Ja kāda daļa no piegādātajām 7200 devām paliks pāri, sāks arī sociālo aprūpes centrā strādājošo un dzīvojošo potēšanu. Šajos sarakstos gan ir tūkstoši, kas gaida vakcināciju. Un joprojām uzvirmo arī bažas, ka šī vakcīna der visiem, arī cilvēkiem pēc 65 gadu vecuma, stāstāja Kīnca. Saņemot ražotāja apstiprinājumu, ka pusgrāda nobīde pārvadāšanas laikā nav ietekmējusi kvalitāti, šodien AstraZeneca vakcīnas nogādātas ārstniecības iestādēs un rīt sāksies vakcinācija ar nu jau trešo Latvijā pieejamo jaunā koronavīrusa poti. Kastītē ir 10 pudelītes un katrā pudelītē ir 10 devas. Un cik tad mililitri tad vienam sanāk? 0,5 mililitri. Tas nav tāds juveliera darbs? Varbūt jā, savā ziņā, jā. Šajās divās kastītēs ir nepieciešamās devas 200 cilvēku vakcinēšanai. Sarakstā ir mediķi un farmaceiti. Deva daudzums ir pietiekoši liels, lai mēs varētu savus kolēģus novakcinēt, tie, kas vēlās vēl novakcinēties, kā arī pozitīvā gadījumā arī sākt jau sociālo aprūpes centru vakcināciju. Tā kā otro poti ar AstraZeneca vakcīnu jāveic pēc aptuveni 3 mēnešiem, uzkrājumus neveidos un visas saņemtās devas liks lietā, veicot pirmo poti pēc iespējas lielākam cilvēku skaitam. AstraZeneca revakcinācija šobrīd ir plānojama pēc 12 nedēļām, tad rēķinamies, ka otrās devas vakcīnas mēs saņemsim no kādas citas no nākamajām piegādēm AstraZeneca Latvijā. Eiropas zāļu aģentūra šo vakcīnu apstiprinājusi lietošanai visiem, kas sasnieguši 18 gadu vecumu. Taču ir valstis, piemēram Vācija, kur AstraZeneca rekomendē nepotēt cilvēkiem, kas vecāki par 65 gadiem, jo nav veikti īpaši pētījumi. Un šī vecuma robeža satrauc cilvēkus arī Latvijā, jo izvēlēties konkrēta ražotāja vakcīnu neviens nevarēs. Teiksim, AstraZeneca mūsu gadiem neder, citakal saka, ka der. Nu, viss šī informācija, protams, pa galvu jaucas. Mums darbā teātrijā, mums piedāvāja pieteikties, jātiek veidots apzināts šo darbinieku saraksts, nu, un kad tas notiks, kad pie mums kaut ko pievedīs vai dos, to jau, ko manos gados atbrīzmi tāds baidīties, ja? Bet no tāda ir tā cilvēka daba. Tas viss ir jauns, tas viss ir pirmo reizi. Ja? Vakcīnas, nu, es nedomu, ka viņas atrisinās 100% visu, ja? Bet nu, tas ir kaut kāds veids, ka, nu, kā pasargāt drusku sevi. Nav tā, ka vakcīna nedarbojas cilvēkiem, kas ir vecāki, ja, par 65 gadiem, bet šobrīd vienkārši pagaidām vēl trūks datu, bet drīz jau gan daudz valstis un gan daudz pacientu būs izvakcinēti, lai šos datus iegūtu. Ja visas līdz šim piegādātās 7200 vakcīnu devas neaizies mediķiem, sāksies sociālo aprūpes centros strādājošo un iemītnieku vakcinācija. Tā lielā mērā gulstas uz privāto iestāžu pleciem. Centri jau ir sadalīti un apzināts arī provizoriskais skaits. Tie ir tūkstoši, jā, tie ir tūkstoši. Un kas ir, protams, jāņem vērā kontekstā ar saciem, ka vakcinējumu skaits burtiski mainās pa dienām, jo gan slimo joprojām sociālās aprūpes centros, gan arī patiesībā mainās gatavība vakcinēties. Ir kas palasa vairāk, kas interesējās vairāk un tie gribētāji kļūst arvien vairāk. Vakcinācija ar AstraZeneca vakcīnu sāksies rīt. Aija Kīnca, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.